Re, viss ēters ir te! Zemkopības ministri gatavojas tai padotajās iestādēs par 2,5 miljoniem eiro uzstādīt elektroauto uzlādes punktu tīklu. Ministri apgalvo, tas vajadzīgs, lai būtu, kur lādēt jau esošās un drīzumā iegādātās elektriskās automašīnas. Tiesības uzlādes infrastruktūra izbūvēt ieguva CIA REK, kurā patiesā labuma guvēja ir ministri vadošās Nacionālās apvienības politiķa Riharda Kola māsa. Knab norāda, ka interešu konflikta pazīmes iepirkumā neesot. Un plašāk stāst Māris Klūga. Zemkopības ministrija un tai padotās iestādes šobrīd iegādājušās 19 elektriskos vai hibrīda auto. Savukārt nākamgad skaits varētu pārsniegt 60, norāda ministrijas administratīvā departamenta direktors Rihards Kancēvičs. Kā iemeslu viņš min publisko iepirkumu likuma prasības. Pašlaik noteikts, ka vismaz piekdaļā iepirkto vieglo auto jābūt ar zemiem izmešiem. Tā kā mašīnas vajadzīgas arī reģionos, ministrija lēmus izveidot pati savu uzlādes punktu tīklu. Plānos, ka par aptuveni 50 uzlādes vietām, ministrija varētu iztērēt nepilnus 2,5 miljonus eiro. Ir tikai valsts publiskais uzlādes tīkls, ar kuru iestāde veicot kaut kādu funkciju nevar vienmēr 100% rēķināties, ka viņš nebūs aizņemts vai pildīt vai, teiksim, papildināt savu nobraukumu, ja tas kaut kur vajadzīgs. Kancēvičs neizslēdz, ka uzlādes punktus varēs izmantot arī citu valsts iestāžu darbinieki, taču par to tikšot domāts vēlāk. Savukārt privātie auto gan punktus izmantot nevarēšot, jo tad ministrijai būtu jākļūst par elektrības tirgotāju. Uz jautājumu, vai nav pārāk dārgi ministrijai būvēt pašai savu uzlādes tīklu, turklāt nesalāgojot izvietojumu ar citu iestāžu vajadzībām, Kancēvičs atbild noraidoši. Tā galvenā problēma jau ir, cik tur tās jaudas ir pieejamās un cik tur tās mašīnas un cik ilgi var lādēt. Jā. Pat ja nākotnē mēs skatāmies kaut kādā 5 vai 6 gadi, tur, nezinu, pieņemsim, tur Limbažas, Smiltene, vienalga Rēzekne, Daugavpils, kaut kur ir blakus divas dažādas resoru iestādes ar šīm uzlādes stacijām, tas nebūtu nenozīmē, ka tur resursi ir izšķērdēti tiešā veidā, jo nu, gan vieniem, gan otriem ir jāveic šīs uzlādes. Intervijai par ministrijas izvēli veidot atsevišķu uzlādes tīklu neatsaucās ne par zaļo politiku atbildīgā vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, ne par publisko uzlādes tīklu atbildīgā satiksmes ministrija. Tā gan norādīja, ka zemkopības ministrijai nekas neliedz veidot savu tīklu. Iepirkumā par uzlādes infrastruktūras izbūvi pieteicās tikai viens pretendents – CIA REK. Uzņēmuma īpašnieku struktūrā redzama saistība ar ministriju vadošo Nacionālo apvienību. Lielākā īpašniece – firma Topos L – pieder Nacionālās apvienības saimes deputāte Riharda Kola māsai Elizabetei Kolai. Kola partijas biedrs zemkopības ministrs Kaspars Gerhards šobrīd ir atvaļinājumā, tādēļ intervijai nebija pieejams. Savukārt Riharda Kolas par māsai pastarpināt piedarošās firmas uzvarēto iepirkumu neko nav zinājis. No jums pirmo reizi dzird par šādu iepirkumu. Attiecīgi arī konkrēti uzņēmumu, kas ir, kā es saprotu, no jums arī uzvarējis. Man tur es neko plašāk nevaru komentēt. Man nav nekādas saistības gan ar iepirkumu, gan ar šo uzņēmumu. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas LTV atbildēja, ka balstoties uz publiski pieejamo informāciju, interešu konflikta likuma pārkāpumi uzlādes punktu iepirkumā nesot saskatāmi. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.